Savarbībā ar William Hill. Esot sveicināt, dargie skatītāji un klausītāji, šis ir podcasts Izrāviens un jums kā vienmēr kopā Rihards Mednis un Gustavs Mellenbergs. Kristaps Porziņš ir Bostonā, nevis Ņujorkā. Viss palielam, visi NBA komandu treneri un īpašnieki samet savus spēlētājus vienā katliņā un velk no jauna ārā. Tā izstās pēc šī maiņas darījuma. Bet nu parunāsim pa visu kaut ko. Par visu, par brīvo aģentu ir. Parunāsim brīvo aģentiem. Kāda ir Bertāna nākotnē Oklahoma? Ui, sulīgs temats. Kurš ir gada pirmgadnieks būs? Ui, mēs zinām. Jā. Par Bertānu mēs tikai varam pastrīdēties, es domāju. Jā. Un parunāsim par vispār brīvo aģentu tirgus uzvarētājiem, zaudētājiem. Jā. Kaut kā tā mums vēl pārskatītā jautājuma, bet nu, mēs jau viņus tā kā izlasījuši, jau viņus nedaudz arī ievadīsim podcastā. Kā tev cels ir atguvies kopš izrāviens izaicina video? Viņš ir labāk, iziet pāris procedūras, fizioterapeits pastaigāt, zālītē strādā, bet nu... Man pat ir komentārs pie tā video, kad tu teici... Kad tu aizgāji pie fizioterapeita, kad tu reāli pamosties blakus fizioterapeita. Šaudot Endijam par šo komentāru, jā, un prieks tiešām. Tikā tu tik drillēji, jā, tu tik drillēji. Tu... Jā, drillēji, un viņš tāpat pūšās, un tur, jā, besi ārā. Tā ir tik atlētiskiem cilvēkiem kā tev. Nu, tā tas ir. Zini, jā, nu tie, kas ir atlēti, tie zini, jā, protams. Bet jā. Mums jāsāk par KP runāt. Jā, nu KP Bostonā. Man liekas, ka lielākā... Gustavs joprojām raud. Gustavs raud. Es mēģināju aģitēt, es domāju, ka jūs piekritīsiet klausītāji, ka Boston varētu būt otrā vai pat pirmā populārākā NBA komanda pasaulē. Neraust laubais ūsām, neraust laubais ūsām. Davai alabam, nu. Ok. Mēs jau pārliecinājāmies mūsu izrāvienu grupā par to, cik, ko nozīmē, ja šis... kā tu teici, kamaniņu iesēsties kamaniņā? Kamaniņā slecēja efekts Latvijā jau viss, jo zaļā krāsā, viss sāk pirkt krēklus, viss sāk pirkt tur bums, kepons, viss kaut ko jau... Nu, numerologi jau izsaka, kuri cipari ir labākie, visi cieņi, zaļā armija ir klāt. Tas ir varbūt cita man problēma citai dienai. Šodien parunāsim par daudzsološo KP nākotni. Jā. Mēs ilgi šajā podcastā aģitējām un cerējām to, ka KP beidzot spēlēs par kaut kādām uzvarām, nevis tikai par statiem un lielām naudām. Un mēs esam šeit. Mēs esam vispār basketbola latviskotāji. Mēs esam latviskotāji basketbola. Latviskotāji, termina latviskotāji. Sorry, ka man sūdīgi latviskotāji. Mēs esam saņēmuši kritiku iepriekš par to, ka mēs... Jā, redziet, mēs bandwagoners sauksim tagad pa kamanās lecējiem. Mēs esam sātana advokāti. Jā. Mēs visu kaut kāds termins izdomāsim, jā. Cik skaista būs tā valodiņa, bagāta mums jau tā latviešu valodiņa. No tā dzimis mūsu mērķis arī, ir ekvies atkal pateicis. Mūsu apģērbs. Apģērba līnija, jā. Ok, manis jautājums tev ir par KP. Jā. Kāpēc viņa viens no daudz saulēšiem komandas biedriem, Jaylens Browns, vēl nav parakstījis pagarinājumu? Es domāju, ka daudziem tādas pārdomas sāka rasties, jo teorētiski viņi varēja sen jau to izdarīt. Bet, Nu jau kamēr, ir jūlijas sastais. Jā, sastais jūlijas jūs šo sedītajā, cik es varbūt nedaug klausamies sedītajā, ka cilvēki klausīsies agra no Dā, rīt, jo daudz visu. Dā, tu nepublicēs šo. jā, šis ir, es domāju, kamēr tik liela brīvās aģentūras tāda figūriņa staigā pa visādiem koridoriem kā Damienas Lillards. Tikmēr Jaylenu var arī neparakstīt. Kaut gan viņam arī var būt sign and trades, kas visdrīzāk arī notikt, ja tiešām aiziet sarunas līdz tam, kad varētu tikt aizmainīts, jo tur vajadzētu jāatcerās, ka Damienam Lillardam tur beigās ir pēdējā viņa gadā ir jāmaksā kaut kādu tur 17 kazas un 60 miljonu, kas ir absurds. 65, man liekas, pat tur vēl tīt vairāk. Bet jā, es domāju, ka tas ir galvenais iemesls. Nu, visi saprot, ka Jaylen, nu, kad viņi grib Jaylen, un tur ir no smārti, jo projām, man liekas, Bostonas fani nav paspējuši atradīties. Nu, tas bija sāpīgs nemats priekš viņiem, jā, smārta aiziešana.
Bet nu nekas viņiem ir. Kristaps viņiem ir Sams Hausers un vēl pāris pipari. Tu iedomāji? Kaukāziešu rases pārstāja. Luks Kornets, Peytons Pritčards. Bet tu iedomājies pēdējās sekundes, tu esi mīnus divi. Tev uzliek kaut kādu tur dubulto skrīnu un tu dabūni brīvs izmet. Ir kaut kāds palikuši viena sekunde. Tu met trojku un pretī tev izlac Luks Kornets un Kristaps Porziņš šitāds pie stīpas, lai tu neredzi stīpu, kur mest. Viss. Tas dominējoši. Tu gribi teikt, ka starting centrs būs Luks Kornets, nevis Roberts Williams. Viennozīmīgi. Porziņš ar Kornetu pa lielam, ja viņi palacās abi rokām gaisā, tumšs paliek tajā zālē. Tas ir kārtīgs atkal TikTok un Instagram reel materiāls. Es pārsteicu, ka jūta būs greizsirdīga uz šo kombināciju, es domāju, redzot viņas laukumā darbojoties. Ok, nav, zinā, dūma bez uguns. Jaylen Brown jau diezgan ilgi mēģina aizmainīt visi. Visi mēdī jau sen viņi mēģina aizmainīt. Arī Bostonu bišiņ iemērts kājas Kevin Durant tirgus ūdenī pagājušo gadu. Un Jaylen Brown bija arī, teiksim tā, aizklusēs neapmierināts par to, kas iespējams arī iespēdoja to Bostonas nestabilo sniegumu. Bet, nu, interesanti redzēt, nu, Boston ir vairāk kārt pierādījusi to, ka viņi nav vislojālākā komanda pret savām zaiznēm. Nemeklēja tālāk par Aizēja Tomas, nemeklēja tālāk par, tas ir žos, par Markus Smartu. Aizēja Tomas situācija arī bija diezgan, nu, bija viss skarbākā. Markus Smarts, tu domā, ka tur viss tā kā varavīksnēs un ziedlapiņās. Mēs iepriekš pieskārāmies tam, ka visi diezgan neapmienāt par to, cik lielā mērā viņš bija tās komandas dvēsele un vispārējais. Nu, lai gan viņš tur... Nu, ir dvēsele, bet ir arī laiks. Ja pats Bills Simons, kurš pierunās sev, es nezinu, ja man liekas, ja Celtics vadība nošaus divus spēlētājus, Bills Simons pierunās gan skatītājs, gan klausītājs, kad tāds bija pareizais gājiens. Jā. Bet arī viņam patik tas gājiens. Viņš saprata, kāpēc to dara. Nu, stāsts par to ir, vai tu gribi tik ļoti tās kārtas sajaukt tagad ar Damian Lillard potenciāli, vai nē. Es no Portlands puses skatoties viņiem, Jaylen Brown būtu ideāli. Sakombinēt Skūtu ar Shaden Sharp un Jaylen Brown, es domāju, ka viņi ir... Nu, es baidos teikt uzreiz play-off komandu rietumos, nu. Bet viņi ir ļoti bīstama un atlētiska komanda, kas liks par sevi manīt uzreiz, nevis ietirgot kaut kādas tur popcorn graudas pret Damian Lillard. Ko viņi acīm redzot negribu, viņiem tas nav jādara, viņiem Lillards ir uz līgumu diezgan ilgi, viņi it kā ir jau tur formāli un verbāli, jau teikuši savus ardievus viens otram, Portland un Damian Lillards. Mhm. Bet Bostonas tā Jaylen Brown līguma situācija ir interesanti. To sakot, varbūt, ka šovakar viņi paziņo līguma pagarinājumu un mums atkal ir jāmet ārā viens segments. Bet, kā jau es minēju iepriekš, nav doma bez uguns šajā situācijā. Jā, nu, dienas beigās mēs arī sākām vispār runāt par Porziņu un aizjājām. Bet tā subjektīvais viedoklis. Tu labāk gribi, lai viņi rulē ar Jason Tatum, Brown un Porziņu vai Lillardu? Ir tavs subjektīvais redzējums. Kā tu gribētu redzēt to Bostonas Celtics komandu? Brown, es negribētu redzēt. Nu, būtu interesanti, bet tas uzreiz uzliek baigo slogu naudas ziņā Bostonai. Un ja mēs gribētu, lai Kristaps tur palikt ilgāk pa vienu gadu, tad tas nav tas gājiens. Es bet arī kas nevaru... viņai būs saspēles vadītājs? Viņai šobrīd nav īsti saspēles vadītājs sastāvā. Nu, es nezinu. Peytons Pritčards? Nu, visi jau sen tā kā cer uz to, ka viņš tiks pie minūtēm un viņš arī gana labs, bet... Nu, Deriks Vaits, viņam pagājušā sezona bija pēdējā algas sezona, bija pēdējā gada sezona, tā kā tāpēc viņam tik laba viņa bija, cerams, ka šī arī būs kaut cik laba. Mums arī jāatcerās īstumā, kad... Lai arī Kristap mēs teoretiski ieliekam pat trešajā vietā Bostonas sastāvā, viņš pēc algas ziņas ir pirmajā vietā. Viņš šobrīd ir pirmais, kamēr Jaylens nav pagarināts, viņš ir numur viens. Viņš ir atmaksātākais spēlētājs. Viņam ir diezgan konkrēts spiediens, bet ņemot vērā arī to, ko mēs runājām iepriekš, kad nu redz, viņš taisīja optinu, viņš iekļāvās savā algas... pieejamībā, es pat nezinu, kā latviski kurš. Jā, mēs viņš
paņēma, pieņēma opciju spēlēt par 36 miljoniem šo sezonu tā vietā, lai pagarinātu kaut kādu ilgtermiņu. Bet redz, un viņiem atmaksāja, un nāk, viņiem noslēdz vēl 2 gadu pa 60 miljoniem. Jā. Nu, ļoti labi, es nezinu. Viņš, es man nav bijis saruna ar Kristapu Porziņu, es domāju, tas... Kristap, cik mēs varam saukt tev ārā? Nu, jā, bet... Vāčapā. Protams, ka tehniski spēlētāji šajā pozīcijā grib 3 plus gadu līgumu, 3 līdz 4 gadu līgumu. Porziņa gadījumā arī tik lēsts par kaut kādiem 100 līdz 200 miljonu apmēriem. 4 gadu nogriezni. Bostonā atrada kompromisu. Tas vairāk kārt apstiprinās tā teorija, ka viņa tirgus līgā nebija tik viennozīmīgs, ka nebija daudz komandas, kuras bija gatavs dot viņam to 4 gadu līgumu. Un Bostonu patiesībā man pārsteidzoši iedeva jau tagad uzreiz 2, bet nu skaidrs, ka tas ir kompromiss. Tie ir 2 gadi, salīdzinoši fleksibli, 30 miljoni, lai cik tas abstrakti neizklausītos, ir pietiekami fleksibls cipars tādam bijušajam allstāram kā Kristaps Porziņš, ko var potenciāli pat aizmainīt. Ja nu gadījumā lietas neizvēršās, tā kā Bostona ir izdarījusi diezgan labu darbu ar tīri to manevrēšanu, tagad ir jautājums, ko viņa ar Jaylen Brown darīs. Es dzirdēju, kad kaut kas runāja, man liekas, ar mūsu WhatsAppā, kad vai Kristaps neatstāja kaut kādu naudu uz galdi ar to 30 miljonu. Nē, protams, ne, es domāju, ka viņš ir atstājis pāris dolārus uz galdi. Kaut ko viņš varbūt ir atstājis, bet... Tas ir, manuprāt, pareizāks gājiens īsti nevarēja nemaz būt, jo te, viņš paliek, viņš ar to algas lielumu paliek vienkārši simpātiskāks. Nu, bišķi ir atšķirība, ja Kristaps noslēg, piemēram, tagad līgumu tur 120 miljonus 3 gadiem, jā. Viņš patiem tur 40 miljoniem, tas būtu, es nezinu, kosmos. Tas būtu trešajai opcijai par 40 miljoniem viņš tādu kritiku saņemt. Nu, tad, viņam tad būtu, būtu 15-16 punktu vidē spēlē, 7 rībā un par 40 miljoniem viņš... Es paietu, tas pats paietu kaut kāds, sorry, ka es pažās, bet paietu kaut kāds brīdis un būtu tas pats, kas Vesbrukam, ka būtu jāspēlē par 3 ļemiem. Un kas ir viņam tāds... Tā kas pļāvēns tajā bišķi. No, jā. Tas vispār ir tāds. Bet uz 3,8 vai cik viņam tur miljonu, Westbrooks arī ir deals. Jā, un tas viss ir relatīvi. Mēs negribam šeit skaitīt NBA spēlētāju kabatas. Viņš ir pelnījis katru dolāru, ko viņš saņem. Šautos Kristapam. Tie ir kā cilvēks, tie ir kā personība, kā pareizs piemēra rādītājs Latvijas basketbola jaunatnē. Bet tīri NBA kontekstā nu, viņam ir ko sev tagad pierādīt nu, šajā gadā, lai viņš atmaksā to savu top 3 apmaksātākā spēlētāja status, kā tu minēji otrā slavenākajā frančīzē NBA vēsturē. Jā, otrajā, trešajā tagad. Tur tāds slidenais. Gribu interesanti faktori Richardiņu? Vienmēr. Es vēl domāju, es kaut kādu vajadzētu tur uzsēst, interesantie fakti rīci, vai kaut kā tādu. Rinci? Rīci. Okay, tā man vecā mamma sauc. Un gun, es, man sieva. tagad arī es to tā saušu. Jaylen Browns savās pirmajās 317 karjeras spēlēs iemeta 4600 punktus. Mhm. Ben Simmons savās karjeras pirmajās 317 spēlēs iemet 4700 punktus. Wow. Es nekad mūžā, nezinot un nepārbaudot šo statu, nekad mūžā tam neticētu. Bet tā ir tie fakti, tie ir tīri fakti. Wow. Liekas, ka Jaylens ir tāds nazis, bet mēs atceramies, ka pirmajos tajos Filadelfijas gados kāds Ben Simmons bija nazis, kāds viņš bija, ka viņš vienkārši sprāga cauri, viņš bija fantasy leagues, ja tu vienkārši vāci saturu, vāci sastāvu bez augsta metiena procenta, tas nebija tevs galvenais, viņš tur gan īsti triple double vāci. Jā, un šogad mūsu fantasy leagueā Ben Simmons tika vienkārši atmests brīvo aģenta tirgu un neviens necēla augšā. Nu, jā, tad, pirmkārt pārsteidz tas, ka ilgi viņš ir bijis līgā jau, mēs kļūstam veci. Jā. Bet jā, es nezinu, man vispār viss pagaidām sastāvs jāstāst, gan kā viss tas noslēdzās. Tīko paziņoja par vēl vienu Celtics spēlētāju, kurš dodās prom. Nu, kā var izskatīt? Grants Williams? Jā, ka viņam ir jauns līgums. Dallas Mavericks. Ar Dallas Mavericks, kur gandrīz dabūja arī Matīs Taibulu, kurš ir
Šveicis nazīts aizsardzībā, bet Portland tomēr pielīdzināja viņa līgumu. Grants Williams, 4 gadi 53 miljoni, cepur nost. Nu, viņi nevarēja vienkārši, Celtics nevar vienkārši paturēt tik daudz spēlētājs tik augstām algām. Jo. Tas vienkārši nav iespējams un viss tā arī. Algu griezt. Ok, nu jā, nu Celtics paliek plānāk tādā sastāvdziņuma ziņā. Vai Ošeji Brisets, Delano Bantons un Justins Šempenīs vai Sams Hausers iepriekš minētais aizpildīs to 8. Līdz 12. Spēlētāju lomu pietiekam. Man ir savu veidu šaubas, tā kā gribētu cerēt, ka Celtics nav beiguši ar kustībām. Problēma ir tā, ka viņi paliek ļoti smagi sastāv augšā, ja viņi Lillard ietreido vai pagarina Jaylen Brown par tiem 50 miljoniem uz tām grāmatām. Tā ir grāmatvedībai baigi sūrais, tas darbs tur paliks grūtas telefona sarunas ar īpašnieku un ģenerāli menedžeri paliks pēc tam par to, ko viņi var atļauties un ko viņi nevar atļauties brīvo aģentu tirgu. Nu jā, redzēji, kā būs spēlētājiem, kurš pelna Latvijas menedžera līmenī algu mēneši. Viņam gadā reku rakstīts mums 28 tūkstoši. Tas nozīmē, ka kā divi komandas kaut kas. Tas ir vadītājs kaut kur Latvijā. Daudz, kā viņam Celticos tas viss iztīsies. Bet nu labi, tur tāpat tur savie incentivi un tā ir. Jā, nu. Būs interesanti skatīties tiešām Boston un vispār kā frančīzes kā tādu. Pagaidām mēs neko nevaram paredzēt, ir tā iemesla dēļ, ka tā komanda vēl nav beigusi ar kustībām. Gaidām tuvākajās dienās Jaylen Brown ziņas un jā. Sezona vēl ir diezgan tālu. Tas vai parakst līgumu Jaylen Brown, tas vai viņš paliek, tas ir ļoti liels rādītājs. Tas ir otrais labākais spēlētājs komandā, otrais, trešais, tur var diskutēt, vai Porziņas ir otrais vai trešais. Vai Rondo ir formāli beidzis karjeru? Cik seksīgi būtu Rondo pabeigts Bostonā? Viņam, bet viņš nav vecāks par Lebronu, ne? Viņš tiko, nav tīk vēc. Viņš tikko Lebronu Brownī. Viņš mats atraudzēs. Jā. Jaunais guļķis. Viņš jau... Chris Paul! Tas video tik My man, Chris Paul! Jā, Rondo būtu atsaizināšu. Man liekas, tas būtu tā kā... Tas videospēļu scenārijs vairāk nekā realitāte, bet man patiks. Man būtu priecīgi redzēt. Jā. Okay. Parunāsim tālāk par latviešiem. Dāvis Bertāns, tavā mīļākajā komandā. Dāvis Bertāns ir nonācis Oklahoma City Thunderos. Zibentiņi nepērkonieši. Cik kā varēja saprast, kā gribēja pabīdīties nedaudz tajā draftā uz augšu, tur vajadzēja kaut kādu algas atmetumu attiecīgi, un tur arī tika iesaistīts Bertāns. Bertānam diezgan simpātiski alga. Tie 17 miljoni šogad viņam ir garantēti. Nākamajā sezonā ir tas, kad, ja viņš nospēlē 60 spēles, tad viņam ir garantēti tikai pilna, lai pilnē 16 miljoni nemaldos algā. Ja nav nospēlēts tās spēles, tad viņam garantēti ir tikai 5 miljoni, kas ir diezgan maz. Viņš ir otrais atmaksātājs, tagad Oklahoma City Thunder spēlētājs. Viņam ir kaut kādā ziņā jāizcīna pat vieta šajā rosterītī, jo viņš ir veterāns, viņam ir 30 gadi jau. Bet, man liekas, kad Oklahoma City Thunders tā galvenā doma šim te visam ir, kad viņš ir tāds labs algas ziņā. Ja gadījumā, un tagad klausās visi, kuriem patīk crazy trade, ja gadījumā 76ers visi iet dimbā, visi ir sūdīgi, atvainojas pa izteicienu, bet nu sūds jau latviešu vārds. Visi ir sūdīgi, un Joel Embiid nepatīk viņam tā komanda. Tad Lugensijas Dorts, jeb Lū Dorts, Dāvs Bertāns un kādi 70 nākamo 10 gadu pika, kas ir Oklahoma City Thunderam. Faktiski tikai nākamo 3 gadu viņiem. Viņam, jā, tur visu sapakojot kopā, viņiem tās algas apmēram ir kaut kādi līdz 40 miljoniem, tur varētu pat būt. Un varētu sanākt kaut kāds simpātisks streits, ja gadījumā Sixer izdomā, ka vajag spizināt augšā, ka Hardens nav labs un viss ir slikti. Un arī... es jau tagad redzu Dāvis Bertāns Instagram profils apakšā rakstīts Trust the process. Tā bija Sam Hinkie vīzija, kad viņš šo sāk.
Dāvis Bartons. Notreidot Ben Simmons, Nerlens Noel, Markel Fultz, Joel Embiid. Tikt vienā konferences finālā. Jā. Un tas viss rezultējās Dāvī Bartons. Trust the process. Jā, vienkārši. Jā, nu viņiem tur... Nu, tas būtu smagais. Tā ir tā vīzija, ko Sams Hinkijs iedomājās, kad viņš sāka šo Filadelfijas visu projektu. Bet tavs mīļākais spēlētājs nonāks Filadelfijā, tā kā... Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaust. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Tu domā, James Harden? The dog himself, ne? Pagā. Labi, viens labākajiem aizsardzības spēlētājiem līgā. Tu par ko runā? Par PJ Tucker? Nē. Tikko parakstīja. No buļiem. Es neesmu iedomājis. Kurš māk riet labāk nekā aizsardzēt? Patrick Beverleys, jā, kāpēc? Jā, process. Viņš ir tas gabaliņš, kas pietrūkst tajā puzlītē, jā, lai tiktu līdz titulam. Patrick Beverleys. Viņš aizstās James Harden lomu nākamā sezonā. runājot par OKC. Pirmkārt, ideāli būtu, ja viņi varētu parakstīt bolu. Oh. Un tad būtu Holmgrens. Mēs varam dabūt Holmgren un bolu uz Spurs tagad? Nē. Jā vai nē, jautājums. Tur bija jauno garo spēlētāji. Bet turpin par OGC. Bols un Holmgrens kopā, viņiem tik labi iesauk klatš sports, man liekas, iedeva. Nevis Twin Towers, bet Tin Towers. Nevis dvīņi toņi, bet tievie toņi. Tas ir kaut kāds diets, kā šo mušļu batoniņa nosaukums ģeniāls. Jā, jā. Tin Towers, jā. Viņi jau nudriftēja Johnson un Wallace, bet nu tiem vēl tāds nezināms nākotnes, skatoties pēc iepriekšējiem gadiem arī, ka viņi pokušieris, ka draftēja. Viņi no agresīvi, viņi gāja, viņi mainīja draft picks, lai dabūtu to vietu, un lai viņi dabūtu tieši pokušējos, kā tiecīgi, tad viņi uz to Johnson un Wallace arī ir nedaudz ieciklējušies. Nu, redzēsim, pirmajā gadā palielam četram Holgrenam jāatcerās, ka viņš ir gada palielam trenējies, rehabilitējies, gatavojies, viņš ir uzaudzējis kaut kādu pusotru kilogramu muskultūru, es nezinu, cik tur. Tehniski 5 kilogramus viņš ir pieņemies. 5 kilogramus, jā. Kas viņš ir ielicis telefons divas kabatās, ka jā. Viņam ir iPads pie viņš dībā. Ir botox iepiļījis. Ausīs. Jā. Bet viņš bārdiņu vienkārši atlaidz, bet okay, tu jau tur sāki runāt par Oklahoma City nākotni un projekcijām. Saprotu, ka tu esi vienīgais, kam šis interesē. Kas cilvēkiem vairāk interesē? Vai tu redz, vai Dāvis spēlēs tur? Es domāju, ka viņš spēlēs. Tiešām. Es domāju, ka viņš spēlēs. Kāpēc gan ne? Kāpēc viņi, lai nespēlētu? Tur pietiks, tur ir tāds kišmiņš rožiņš. Un kas ir galvenie? Piemēram, Holmgrens, SGA, Giddies, Lou Dort, Pokuševskis ķīpa. Bet tur... Tu par Jalen Williams aizmirsti. Williams, Trey Mans. Okay. Tad ir Bertāns un Pokuševs. Saprot, viņi ir septiņi stabili spēlētāji. Pārējie ir, tur ir, nu, tur ir, nu, labi. Insan, nu, viņi tā kā to savu, mēs varam pa pozīcijām varbūt iziet cauri, tiksim, to, kādreiz Paris Mills rādās man, ja viņu, man liekas, ko uz roketiem aizmainīja. Rokets viņa aizmainīja uz Oklahoma. Uz Oklahoma. Jau, paspēj. Plus vēl Oklahoma ir nāktas tur, Eirolīgas. Mičič. Jā. Viņš ir pirmais numurs, jā. Viņš tehniski ir pirmais. Tā kā tas pozīcijas dziļums varētu izstīties tā, ka Shai Gilgeous, Mičič pa pirmo pozīciju, otrās pozīcijas ir Lou Dorts. Un Giddies. Trešās pozīcijas ir Jalen Williams, Trace Mance vairāk. Williams, kā pirmais, otrais. Ceturtais gandrīz var iet. Nu, tad ir jautājums, vai Dāvis var aizpildīt to trešo, ceturto pozīciju, jo tur ir diezgan plāni. Poku, Kenrich Williams.
tālāk tur jau sāk tāda jau dīvaini palikt. Nu, tad jāstās, ko viņi darīs ar četu. Nav viņiem arī backup centrs īsti uzmāns dienks. Kas viņiem nevis par problēmu? Es nezinu, labā, laikam, ka tā ir laba problēma, ka viņiem nav centrs nekādā veidā. Teiksim, jāsaka, ka viņiem nav centru. Jā. Bet viņiem vidējais augums ir pie patsmetnieka. Jā. Nu, pie 2-11 ir jebkuram, neskaidot SGA, visi pārējie ir ļoti gari čaļi. Labi, Dorts un SGA ir īsāk, bet tur var būt salikt tādu starting fight, kur Josh Giddies iet pa saspēli. Tas pats Bertāns, Holmgrens, Williams uzliks Pokuševski. Tur ir visi seši, cik viņi sanāk? Seši, jā. Seši, desmit, seši, deviņi. Bet interesanti, kas man lika vēl vairāk domāt par to, ka viņi vienkārši pērk tās dārgos NBA līgumus, kas drīz beigsies, tas, ka viņi Oladipo iemainīja. Vienkārši ekstra 10 ļimaks paņēma bez iemesla, zinot, ka viņš vēl nākamo pusotru gadu nespēlēs. Viņiem no grīdas vajadzēja tikt arī ārā no grīdas. Jā, nu, viņi ir tikuši pāri arī griestiem, man liekas, ka šobrīd, ja es pareizi skatījos, tā kā viņi ir diezgan tālu no grīdas. Viņi šobrīd ir 15. Vietā vispilnāko algu komplektāciju, tā kā viņi tieši pa vidu cīt ir, ietirgojot ekstra 27 miljonus ar dāvanu Oladipo, bet viņus aizmainot, viņi var manevrēt ar tiem līgumiem. Un tas, es domāju, ir galvenais iemesls, kāpēc viņi atkāpās draftā. Ne, viņi, kā sanāk, Dallas atkāpās draftā, lai dāvi vērtību šobrīd NBA tirgu bija. Dallas aizmainīja savu 10. Piku un dāvi. Lai dabūtu divas pīkus zemāku pīku. Diezgan skarbi, bet realitāte dāvi gadījumā. Un, interesanti būs redzēt Oklahomas nodomus uz to. Es būtu pārsteigts, ja viņi tiešām redz vērtību viņā. Viņš noteikti, ka galvenokārt spēlēja lomu tajā algu aizpildīšanā. Bet tajā pašā laikā, paskatoties uz to sastāvu dziļumu, kāpēc viņš nevarētu būt kā no beņķa 4. Numurs vai 3. Komandā, kas ir tik gari, kas ir tik potenciāli iespaidīgi aizsardzībā ar Lou Dort, ar Četu, ar pārējiem spēlētājiem. Nu, Giddies varbūt bišķiņ apšaubāms, bet šeit Gilžis arī All-Star līmeņa džeks. Tā kā varbūt, ka dāvu tur var iespiest. Nav gluži tā kā Dallas situācija, ka tur nav tāpat neviens, kas spēlē aizsardzībā un aizsargā to grozi. Viņiem nebūs baigā aizsardzības. Viņiem būs kaut kas pa vidu viņi varētu būt. Es domāju, ka tur būs kaut kādu vēlējiem patsmitiem, uzbrukums pat varētu būt kaut ieslīdēt kaut kur tu top 10 un aizsardzība okay. būs. Bet kā tu jau pareģoji, tu jau oficiāli pateici, ka Oklahoma būs plovos tavā valodā. Jā, plovos, viņi būs stabili plovos, tur būs plovs tāds, kāds būs vajadzīgs, tāds, kas arī ir rozīnēm. Konferencē, jā, kur viss atšķirsies atkal par divām, trīs spēlēm. Īstais plovs būs, kur ir rozīnes. Tu gribi sadarēt? Jā. Mēs varam sadarēt. Mums vajag varbūt arī izpildīt kādu. Nē, es izpildīju visu darību. Tu izpildīji, jā. Mums vajag tikai pakaļiņas, es tev divus, tu man vienu. Un pagaidi, tu kaut ko tu maldies. Nē, bet divus un vienu. Mēs varam virzīties tālāk. Jā, uzreiz kā pa izpildītā mēs virzamies tālāk. Parunāsim par brīvu aģentu tirgus uzvarētājiem un zaudētājiem. Bet pirms tam interesantie fakti ar Rici. Joels Embiids savās pirmajās 4 gados nospēlēja 94 spēles. Jā, iespaidīgi. Zions Williamsons savās pirmajās 4 gados nospēlēja 114 spēles. Tātad, tik daudz? Man liekas, ka mazāk. Jā. Tātad pa 20 spēlēm vairāk nekā Embiids. Tā kā nenorakstam lielo dupsi Zionu, jā? Viņam viss vēl priekšā. Jā? Viņam ir... Galvas. Drīz varēsiet viņu baudīt nevis tikai basketbola laukumos, bet arī savos mīļākajos saitos. Pieaugušo, kā tu formāli pateikt, pieaugušo cilvēku. Nu, pieaugušo saiti. Nu, tā pieaugušo izklaides portālos. Jā. Jā. Karstā satura portālos. Bet, nu, lai arī kā viss notiktu NBA, lai arī kā tiktu mainīt spēlētāji, tur drāmas, nedrāmas. Nesalaist kopā Hardena Zionu. Nu, es nezinu, tur būs tur bandārs nāks ārā. Diviem gadiem tur būs vienkārši. Tur būs jaunā ASV izlases nāks. Jā, tur kaut kas nāk. Nu, jā. Visi krēļi un ar lieliem dibenēm.
Tas jaunais, jaunais patentētais NBA amerikāņu spēlētājs pēc 18 gadiem būs. Barklīs kaut kur tagad griežās, kaut kur krāsli laimīgs vai vēdīgs nevar saprast, un Barklīs kaut kur griežās. Tā, tā ģenētika tur būs spēcīga, jā. Tikai, jā, dievi nelaižiet Houstonā Zion un vai vispār Teksasā Zion Harden atpakaļ iekšā. Bet... Jā, Big Booty Latinas. Labi, nu jārunā arī, beidzot, kaut kas nopienas arī jāparunā. Vai man tevi izstāstīt, kāpēc viens no maniem lielākajiem brīvo aģenta tirgus uzvarētājiem ir neviens cits kā Washington's Wizards? Oh my god, mēģin kādu pārliecināt, jā, lūdzu aiziet. Viņa aizvainīja Bīlu. Liela uzvara. Jā, viņi, pret viņu dabūja Chris Paul, kur viņi aizmainīja pret Jordan Poole, kurš ir dārgs, bet viņam ar griezti jāizpilda daugums. Mm-hmm. Viņš visdrīzāk būs All-Star cipars spēlētājs. Viņš pārdos biļetes viņiem. Viņš droši vien, ka neievedīs to komandu pat ne tūp playoffiem. Viņiem būs augsti piki, no kā izvēlēties. Kurus viņi ir vēl ietirgojuši tagad atpakaļ kaut kādus. Es to Bīla aizvešanu projām ļoti pozitīvi skatos. Kristaps ir prom. Pret Kristapu tehniski viņi dabūja Tyus Jones, kurš ir liels kandidāts uz Most Improved, vislabāk progresējušā spēlētāja balvu. Ņemot vērā, kad viņam būs cipari, viņam būs minūtes, viņš ir bijis analītiski viens no veiksmīgākajiem otrās lomas saspēles vadītājiem. Pēdējos gadus un Viltis Memphis aiz ausīm brīžos, kad Ja Morants grib izklaidēties ārpus laukuma. Pie tam neaizmirsīsim par to, kad, ko es gribēju teikt, viņai vispār, nu labi, viņa Monta Morris arī aizbainīja prom tagad, bet viņai vispār tā saspēles vadītāja pozīcija diezgan spēcīga tur. Viņa saglabāja Deni Avdiju, saglabāja Corey Kispert, un viņa patur Kyle Kuzma. Okay, okay. Kurš arī pārdos biļetes, kurš var dabūs to bumu grozā. Viņiem ir jauna, interesanta komanda, un viņi var atkal sākt būvēt. Viņi var sākt zaudēt vairāk, lai gan es neesmu droši, ka viņi zaudēs vairāk, jo tā Austram konferences vienkārši sāk izģērties lēnām ārā. Visi iet uz rietumiem. Drīz viss sāk smukt atpakaļ uz Austramiem. Tic Kuzums pulpārtiem? Nē, tāpēc, ka viņi tagad kaut kādu troksnes atcels līgā, bet tāpēc, ka beidzot Wizards izdarīja to, kas viņiem bija aizdara. Viņi iztīrīja māju, viņi dabūja interesants kadrus atpakaļ iekšā, atsvaidzināja to komandu, pārdos biļetes kaut kādas sezonas un pārdos kaut kādas krēklas jaunas, dabūs labs draft picks nākamos divus gadus un sāksies atkal būvīt no, no sākuma. Kā tev patīk? Nu, labi, okay, es saprotu tavu punktu. Viņi nav sliktākajā vietā. Nu, viņi... nu, viņi... Bet nu, viņi ir... Tāpat viņi ir dibentiņi komandi. Viņi būs sūdīgi. Cet, viņi būs... Bet tā ir uzvara. Tā beidzot ir... Tas beidzot ir tu vismaz NBA, tu vissliktākā lieta, kur būt ir vidū. Jā, taisnība, taisnība. Viņi ilgus beidzot, gadus ir vidū. Viņi ilgus gadus bijuši vidū. Un beidzot, viņi ir izģērbuši to savu komandu. Viens bet, tā Austram konferences paliks sūdīgāka. Jā. Tas vidusgals, lejasgals, nu viņi visi ir diezgan čābīgi. Tur Charlotte Hornets, ak, Dievs. Cik ja mēs... briesmīgi tā komanda būs šausmas. Charlotte Hornets ir, es teikšu, citēšu pēc lasmaņu vārdiem, bomži! Kā viņi to nabagu varēja pēc sievas sišanas parakstīt par tādu līgumu? Jā, jā. Es nevaru, tas ir vienkārši, pirmkārt, tai komandai vispār vērtība pazudīs, ka tūlīt Jordans viņu pārdos, ka viņiem būs beidzies tas sales. Jā. Tas nozīmē, ka pēdējais arī pēdējais īpašnieks, kurš bija melnādains, nevis minoritāte, bet melnādains tieši vairāk nebūs tāda. NBA, cik vispār 80% ir melnādaino spēlētāji, tad, bet īpašnieki nevien būs, jā, tur vai 85%.
un tajā komandā vispār nekas labi. Tāpēc ar LaMelo Ballam iedevu 450 miljonus, triljardus, kā Bidens saka. Nu labi, ne, 260 miljonus tur bija. 260, jā, iedot LaMelo Ballam par to, ka viņš ir uzvarējis nevairāk kā cik 26 spēles savāk arī ir trausmas. Abstrakti diezgan. Trausmas. Jā. To viss sakot, atlētis komanda, Brendons Millers, nu, traģisks vasaras līgā, par to jau cilvēki iesmēja. Nu, viņam... Bet es saku, tā Austrum konferences būs šak, tā kā mums ir grūti varbūt paredzēt, bet atgriežoties pie tā mana orģinālā punkta, Washington's Wizards, es domāju, ka ir lielākie uzvarētāji brīvā aģenta tirgu līdz šim. Mans jautājums tev ir, vai Lakers ir uzvarētāji vai zaudētāji priekš tevs brīvā aģenta tirgu? Jo es neesmu drošs. Ā, nu, man gan liekas, ka viņi ir uzvarētāji. Bet tā visiem liekas, bet es neesmu drošs. Tu tā neliekas? Jā. Kāpēc? Nu, kas ir tas, ko tāpēc, viņiem vajadzēja viņi... izdarīt, ko viņi citādāk izdarīja? Es ne, tā kā, zikā, man viņas, ne, ja ir uzvarētāji un zaudētāji, tas tās pa skarbu, tur arī vajag būt tajai vīdes zemē. Vai tu iedevi savu potenciālu progresēt, vai ja, nē? Vai ja viņi... tu iedevi, tad tu esi uzrētājs, nu, ja tu neiedevi, tad tu zaudēji. Jā, noliksim bāzes līniju, tad pagājušais gads, vai viņi būs labāki par pagājušo gadu, jā, uz 3 un 4? Nē. Jā, būs labāk. Būs, nu, tad, ko tad, tur, ko tad viņi zaudētāji kādā veidā? Viņi varbūt zaudētāji, tev liekas, ka viņi būs labāki. Viņi būs labāki, varbūt... Dēļ Vincent? Dēļ nepār... Nu, dēļ nē, vienās... bet Vincents man satrauc, tāpēc, ka viņš, man liekas, tāds riktīgs vienas sezonas brīnums ir. Taurijas princs viņiem būs? Taurijas princs ir ok, Džeks, par viņu es diezgan pat priecīgs. Lebrona vienmēr tāda tipa, tā kā tu minēji, Šveicis nazīši ir noderējuši, kas var iemest stūru trojku un nosikt arī kādu pārmaiņu spēc. Bet Lebronam ir 85 gadi, Deivisam vēl joprojām ir no stikla, viss galvenās ķermeņa locītavs. Gabe Vincents viņus neizglābs tajos brīžos, Austin Reeves pārsteidzoši neviens viņam nepacēla cenu, tas ir labākais sainīgs, tādā ziņā Lakers uzvarēja. Bet Ardiezai, nu, Lakers tāpat buksēs, viņam tā komanda tagad ir potenciāli dziļāk nekā viņi sāka pagājušo sezonu. Bet vai viņi, nu viņi būs, es domāju, regulāra sezonā labāki, bet tāpēc es arī tev uzdevu to jautājumu, jo es neesmu pārliecināts. Es nedomāju, ka viņi aizkulsies atkal līdz konferences finālam. Nu, viņi ir Lakers. Es domāju, ka šis ir pēdējais gads Lebronam, kad viņš šo kaut ko pamēģinās. Tas sastāv, akal redzot to sastāvu, liekas, kas ir tāds par, kas tur var būt, bet nu, pastoties apakaļ, kas bija 20. Gada sastāvā, tas pats bija, un reku viņi izrāva to gredzēnu. Šobrīd pēc... 4. Dārgākais sastāvs līgā. Nu jā, bet pēc šīs sezonas, es domāju, ka kāds Kristaps, pēc šīs sezonas Lebrons James sāks dzīties pēc gredzēnu kā meiteni, kurai tuvojās 30 gadi. Bez variantiem. Jā, jā. Es domāju, ka šis ir tas pēdējais gads, vai šis ir tas sastāvs, kurš varētu viņam likt aizķerties, kad ir, hei, mēs bijām tik tu, kaut kas var notikties. Jo, nu, nekad nedara pret Lebronu, bet, nu... Interesanti tas, ka Lakeriem šobrīd ir skaita šajā brīdī 11 garantētie līgumi uz nākamo sezonu. Tas nav gana daudz. Jā. Tā ir skaitā Jacksons Hayes, kurš parakstīja par 2 miljoniem. Nu, redz, tas vēl ir... labas dīles, Kams Redišs par 2, Max Christie's 1,7 pagājušajā gadā. Kāpēc Rasels tajā komandā vēl ir izstāsti? Es tev nevaru izstāstīt, ņemot ārā, ka viņš pret Denver konferences finālās, man liekas, ka neiemet. Jā. Nu, Rui cena ir normāla. Pirms un dāvis saņem vairāk par Rui, bet nu, tas ir cits jautājums. Ņem, arī atcerēsimies faktu, ka Rui tika uztaisīja playoffos Amazing sērija pret Memphis un viņš parakstīja to līgumu pāris gadus vēlāk nekā dāvis. Tā kā viņa Rui diezgan labi pat nokaulēja. Viņi bija realistiski pret viņu. Austin Reeves maksās 13 miljonu. Viņi ir diezgan veiksmīgi sadalījuši tos līgumus, bet viņiem vajag vēl. Viņiem vajadzēs vēl. Un viņi droši vien, ka gaida tagad uz kaut kādiem veterāniem vēl ar ko papildināties. Bet tā komanda atkal būs par vecu. Es neesmu droši pagaidām. Man viņi ir tajā uzvarētāja kolonā tīri, tāpēc, ka viņi veiksmīgi sadalīja tos kontraktus, bet
Bet vai tas arī materializēsies uzvarās, es vēl neesmu droši teikt. Nu, no jauniem keksiem plēlmiņiem tikai Hačimura un Rīvas arī ir. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Jā. Bija interesanti faktu ar Rītis par Austin Reeves. Austins Reeves savās pirmajās 125 karjeras spēlēs ir iemetis 1277 punktus. Pauls Džordžs savās pirmajās 120 spēlēs 125 iemet 1240. 37 punktu starpība, bet viņš ir dabīgs skorers, kas ir tas ir. Tu esi tā kā Brandons Millers, ja. Austins Reeves ir mans goats, ja. Greatest of all time, priekš tevis. Viņš ir, viņš ir izklaidējuši. Tu zini, ka uz tevi skatās Michael Jordan komanda, un tu pasaki intervijā, ka Pauls Džordžs ir tavs visu laiku labākais spēlētājs. Tad jābūt tādai interesantam domgājienam. Tad tā abstrakta ideja gan jāskatās uz dzīvi, man liekas. Daunim jābūt ir jāsaka, jau kā ir. Es stulbu, ko viņš tur runā. Tie bija tavi vārdi. Nē, tas ir... Viņš tas... abstrakta domāšana, es to tā nosaukt. Nu, dumš. Tas kaut kāds, viņš kaut ko, man liekas, gribēja vienkārši izcelties un tāpēc pateicis. Iespējams, jā. Iespējams. Vai viņš ļoti negribēja, ka Charlotte viņu nodraftē. Jā, bet varbūt viņš gudrāks nekā mums liekas, jā, bet zinot tos puikas, nē. Jā, tas, es tev tikai piekrītu laikam šajā gadījumā. Kas bet, priekš tevis ir zaudētāji? Nu, mēs abri jau arī pateicām Houston's Rockets to, ko izdarīja. Tas bija vienkārši absurds. Var tur stāstīt, man mēģināt kāds, ko viņi tur, ka viņiem vajadzēja naudu un vajadzēja kādu līderi, bet Freds Van Leeds. Jesus Christ. Jesus sniegs uz 3 gadiem. Jā. Auč. Auč. Viņam ir, nē, pat tur pat vēl vairāk. Citi tur senēt stūlīt pastīšos. Viņam bija 50 kaut kāda vai cik tur, vai 40. 40 sniegs ar kaut ko gadiem. Jā, taisnība. What the fuck? Nu, tā kā viņš ir sev pierādījis, viņam ir čips, bet vai viņš ir tas, vai Charles metrs 90 garš, kurš diezgan slikti met, viņam bija tas laikam sliktākais metienu procents līgas vēsturē ar tur, cik tur tiem metieniem. Jā, viņam un Nihau. Dilanam Brooksam, kurš sev nopelnīja kārtīgi kāpostu. Abi līderi tagad Houston's Rockets. Jā, abi divi sliktākie metēja līgā, kur izmetuši smaz, cik tur 240 bija kaut kāds tur... field goals. Kaut kāda tāda, apmēram, tā statistika, bet jūs saprotat, ka divi tiešām slikti spētāji. Protams, ir arī pozitīvas lietas, ko ievilkt iekšā, kad ir, viņš ir vecāks nosacīt līderis, kurš var vadīt to jauno gurķu komandu, kur viņi nenormāli izteikti tāda arī ir. Un viņš to viņam tur arī nāksies darīt. Tas, kā Freds Van Leeds Toronto spēlēja ar pick-and-rolliem, vienkārši bauda skatīt acis, kā viņš mācēja nomānīt aizsargu un dažreiz arī savu spēlētāju, kurš lika bloku, kurš nezināja, vai popot, vai griezties iekšā, vai slipot ar to, cik ātrs viņam bija kustības un cik viņš ir mazs un zems centrs, bet svara centrs, bet es tev nosaukšu 7 spēlētājs no Houston's Rockets, un es varbūt kādā aizmirstu, kas tā kā būs tā kā svarīgākie spēlētāji tajā komandā. Freds Van Vliet, Dillons Brooks, Kevin Porter Jr., Jabari Smiths, Jalen Greens, Alperens Šenguns un Tari Eason's. Mm-hmm. Kā tu domā starp šiem 7 cilvēkiem? Cik metiens spēlē Alperens Šenguns dabūs? Man viņš ir lielākais zaudētājs, man liekas, vispār NBA šobrīd. Nu tas, ka viņš vienīgais ir ar kaut kā... Viņš droši vien pa muti dabūs no Dillon Brooks visdrīzāk. Labi, ka viņam ir, tas tur soliņa gids, es pat nezinu, kā viņu nosaukt. Kā mēs viņu nosauksim. Nu visiem, visu draugiem draugs, Bobans.
kurš hei, nomērinās visu. Bobāns pret Džonu Viku cīnījās ar respektu. Jā, tā kā Džišāns teica, tur daudz ir, kurus īstenībā varētu saukt, bet viņi ir tādi, ja tu pasties uz OKC un pasties uz, nu labi, pat nevar salīdzināt Roketu pagājušajā gadu ar OKC pagājušajā gadu, jo Roketu fuika OKC jau bija sola augstāk. Es nezinu, laikam, ja paralēlās jāvēlk ir, tad es vilkšu ar pistoniem. Okay, viņi... Es aizmirsu vēl, viņš Cam Whitmore dabūja 20. Piku, kas arī ir pilnīgs tā kā piespēle nav iedevis 6 gadus. Un Amons Thompsons, kas ir īstenībā playmakerīts, tā kā ir 9 cilvēki, starp ko to bumbu sadalīt. Amons Thompsons gan ir playmakers, bet nu, būs skarbi. Mums jāliek kaut kādas derības ir. Nu, es nezinu, pat mēs varam sadarīt pēc skatītājiem. Es gribu zināt, cik daudz cilvēki tiešām tic. Nevis tic, bet vai kāds nepiekritīs šim, ko es to teikšu. Kad Rockets, Houston's Rockets, nākamgad būs vissliktākā aizsardzība. Jā, es nebūtu pārsteigts, es diviem droši, ka jā. Ka viņi būtu 30. Komanda. Es nezinu, Hornets varbūt varētu es, to pārsteigt. Es tiešām liktu nav, es liktu uz Hornetiem. Houston būtu top 5 sliktākā viennozīmīgi. Tā pati, vašu Wizards tajā varētu būt. Wizards, īstenībā, jā, varbūt es uz divām komandām tad uzliktu. Jā, un tad, jā, nu tiešām tās būtu trīs komandas, kurām mierīgi vēlāk līkt, jā, līkums. Jā, ok, tas ir mūsu Houston's Rockets teiks, man liekas, viens no pirmajiem, kas ir bijis, izņemot pa striptīs klubiem, kad mēs runājam. Es aizmirsu vienu uzvarētāju, vēl vienu. Nu, es nezinu, tu, es to varu saukt kaut kādas trēdes, kas bija, vai kā tu... Indiana Spacers, jo... Viņi dabūja OB Toppin, vai OJ Toppin. OJ Toppin, kā mēs labāk zinām. Viņi nodrošināja Tyrese Halliburton, kā frančīzes seja. Es varbūt arī esmu bišķiņ tās sažmiedzes, bišķiņ uzacis pacēlās augstāk, tad, kad es redzēju to ciferu. Ko viņi tur vēl ietrikoja? Es pēkšu pilnībā aizmirst, ļauj man iegooglēt. Viņi kaut ko vēl dabūja. Tu to pateikšu. Man kaut kur bija sarakstīts. Man tūliņi būs. Viņi nodrotēja Jarris Walker. Viņam vēl projām ir Andrew Nemhards uz 2 miljoniem. Viņi ir dziļi. Vents Mēterins uz rookie deal vēl. Buddy's Hills, Miles Turners ir vēl sastāv. Bruce Browns, tas, ko es darīju atcerēties. Bruce aizgāja pēc naudas. Rītīgi. Bruce aizgāja pēc naudas. Viņiem interesants ir tas moments, ja viņš to 2 gadus, cik 45 parakstīja. Interesants ir tas Twitter konts, kurš publicē tās naudas, cik viņi patiesībā saņem. Ka Indiānā parakstot līgumu, tu faktiski sadala ar divi to. Nu, tas pats jau ir New Yorkā. Kas liek man domāt par to, vai viņš tiešām nevarēja ko Dallas parakstīt pa 15, piemēram. Bet un nē, saņem tu... tāpat vairāk nekā Indiānā, viņš parakst uz divus, tur, divus, tur piecas, nav tik liela tā atšķirība. Tur ir, jā, ja Pacers'iem sanāca, ka 50% parakstu no algas dabū, un tad... Un Dallasā tad neko nemaksā, faktiski izņemot. Tur nu, neko, jā, bet tā atšķirība ir kaut kāda tur 10%. Nu, jā, nu, un es domāju, ka tik daudz arī viņi, tāpēc arī tik liels cipars ir, nu, kāds ir Halliburtons. Viņš ir labs, bet tas ir Halliburtons. Tas ir Halliburtons. Viņi vēl daudz bet, ko pierādīt tādam ciparam ir. Un tad bet OB Topping, OB Toppings, es tik zinu, savu par Topping, that is just like... Mēterins, Halliburtons, Toppins, Bruce Browns, Miles Turners, tas ir diezgan, man patīk tas sākuma piecinieks, Nismits, Jalen Smits, Andrew Nemhards, viņiem tas Benčs, Jarvis Walkers, jaunais Džeks, tāds atlētis, 4. Numurs, es domāju, ka viņi būs diezgan interesanti, viņi katrā ziņā būs interesantāk nekā viņi bija pagājušajā gadā. Varbūt pat mēģinās play-inā tikt, bet šaubos. Jā, nu da, bet es nezinu, vai tur speciāli, es laikam, tu gribēji vēl vienu to uzvarētāju nosaukt. Nu, tu man varu iedot, jo es iedot to jau, cik es varēju. Nu, man liekas, ka Warriors. Uzvarētāji? Es jā. Viņus pie zaudētājiem savu ieliku. Nu, es nezinu. Ko nu, viņi ir parakstījuši? Nu, Corey Joseph, nu. Tu, kad tu pēdējo reizi atceries šito pēdējo, nezinu, cik 8 gadu laikā, ka Golden State ir tik sūdīga starp sezonu bijusi? Nu, nē, es nezinu, Corey Josephs, tas pats Chris Pauls, nu, kaut kāda tur
Tā būs traģēdija. Es domāju, tā būs traģēdija, Chris Pauls. Nē, tur vismaz tur over under ir uz 1,5 kautiņiem pirmssezonā. Nē, nu tas ir viens, bet viņš škājas nekustās tik ātri vairs. Nu, tāpēc arī viņiem nevajadzēs kustēties, tāpēc jau viņi paņēma to pašu Corey Josephu, lai viņiem ir kas nu, ir. Corey Josephs patiesībā tiešām ok. Otrais tāds backup saspēlējies. Viņš ar mēs trojks, viņam 2-40 bija, ka viņš bija catch and shootā. Jā. Kaut kas tāds kvotojies. Bet jā, nu, viņi diezgan kaut... laikam cer, ka tas Kuminga un Moody's pacelsies un varbūt kas to lai zina, kad viņi beidzot iedos viņiem lielāku lomu, diez vai jebkādu. Bet nu, tas arī viss, tā komanda paliek aizvien plānāk un plānāk un izskatās, ka visi sāk mukt prom no tā grimstošā kuģa, tā skaitā Bobs Myers. Lēnām grimstošais kuģis, kurš pats sev ļoti labi nes pagaidām. Tur... Bet viņi viņiem viņa... pietiks play-off runam kārtīgi. Jā, tas četrinieks ir tā kā Rīga 3-3 komanda. Viņi uz papīra nav vistalantīgākie vairs, bet viņi tāpat tās kaut kā pamanās un olimpisko zelta paceļ. Es domāju, tas tāds līdzīga analoģija ar to Golden State komandu. Jā, bet viņi nu, nav tā, ka visi brīvi aģenti baigi cierē, tur spēlē tagad vairs viņiem. Bet nu, pieskaroties nedaudz vispār kaut kādiem citiem parakstīšanām un tā, iziesim tur cauri. Kairijs 3-26 Dallasā paliek. Viši, kad tu dzirdēji, ka viņš grib ar Phoenix iet runāties, kaut kas bija tavā galvā? Es nezinu. Es, tā kā, es domāju, ka... Nu, ir jauns GMs, bet viņš nav tik jauns, lai es to parakstītos visiem. Tas Kairī nodoklis būtu jāmaksā kaut kāds morālais tāpār. Bakiem izskita no prāta, kā viņam bija. Hamiltons, ne, bet... Middletons? Middletons, jā. Lewis. Middletons, jā. 102, 100 kaut kādā 102 miljonus četriem uz 3 gadiem. Jāņem ceļa operāciju. Janim patīrīs celt kaut ko līdzīgu, ko man vajadzētu darīt, bet mēs man ar Janu... Darīt. Tikai jaudīgāks palika pēc tam visu kārtību. Jā, nu, man arī, es ceru, ka tas bez tā varētu iztikt. Jakobs Pordls, Toronto paliek 4,80, kas bija, viņi noslēdz to līgumu pirms viņa aizmainīja Van Līdzu, tā kā, man liekas, viņi noslēdz ar domu, kad Van Līdzu varētu palikt, bet še tev. Nu, pat tādu naudu, jebkurš aizietu. Jā, kas tur Vučeviči, tas pats Šrūders palika uz Toronto aizgāja. Jā, kas vēl man bija vēl, stūvīt pateikšu, kas bija tik daudz ir tie brīvi aģenti parakstīti, kad nu, mēs jau pa lielam izrunājām, kā, kas nonāca kurā komandā, no lielajām komandām. Nu jā. Tas arī laikam lielākā ir. Tur Divančenzo uz Nīkiem aizgāja. Starp citu, jā. Lopezu Baki paturēja. Tas ir ļoti labi. Un arī Bračku parakstīja. Jā, viņi teikt tā, ka apakaļ būs. Vāgners paliek Orlando. Sūdbrāls. Mēs viņu ienīstam. Jā. Ant. Pagāja Francai? Vai es jau aizmirstu. Pagāja vecākais brāls vēl ir līgā vispār? Mēs viņu sāpes divus ienīstam. Jā. Mums ir iemesls. Jā. Mēs zinām inside info. Jā, mēs zinām to, kas jāzina. nu jā, un tad tur kaut kāds Thomas Bryants uz Miami aiziet. Nu, tur ir daudz tādas lietas, kas ļoti to svaru bumbu nepārnesīs no labās uz kreiso, no kreisās uz labo pusi, bet būs. Bet labi, tas ir brīvā aģentūra pagājusi, kaut kas vēl notiks. Es domāju, ka Damians Lillards būs tas lielais svaru kausu, lielais sprādziens, vai viņš parakstīs vai ne. Būs interesanti redzēt, ka tas hypes tiks taisīts un ka beigās tur nekas viņš turpinās ar viņiem augt. Ko es vēl gribēju pieminēt? Nu, vispār vasaras līga ir. Vasaras līga ir notiek. Es nezinu, tas tāds... Nu, es pastījos... Zini, kas bija pagājušo gadu lielākais stāsts no vasaras līgas? Ja, nu? Kā Lebrons nepaspied roku Russellam Westbrookam. Ka viņi tur pretējās pusēs, kas tur kaut kas bija, jā. Nu, protams, tur reāli jaunie čaļi mēģina kaut kā izsisties. Tas ir tie, kuri ir ļoti nogribējušies pēc basketbola skatās, gan Amerikā, gan Latvijā. Pastāsti man, kāpēc
Kāpēc Kīgans Marejs spēlē vasaras līgā? Viņš čēst, nieku ieplēs. Tas ir Kings aizsargs. Kurš jau plēfos malc starting 5-5. Tas bija kaut kas līdzīgs kā pagājušajā gadā, kad Holmgrens ar Gidī spēlē un visi zināja, ka Gidīs jau ir sākums spēlētājs 100% un ka viņi tur šķaidījās OKC. Viņš varbūt nevar sagaidīt par Bračku uzspēlēt, tur nevar būt kaut kas tāds. Viņam Bračku tikko nodraftējis, tagad aizmirst, kur komanda, ne, Sacramento, bet es nebūtu pārsteigts, ja tas ir kaut kāds tāds variants. Jā. Nu jā, un tad ir tad tur, nu, tur daudzās puikas, nu viskārtībā tur, es domāju, ka tur būs, tur vasaras līgā notiks, tas, kas vasaras līgā notiks. Mēs beidzam lēnām epizodu, ja? Man tev viens jautājums. Jā. Kas notiks ar Lonzo Ball? Nu, varbūt man nebija tā performances labākā pret cīņā pret olimpiešiem, bet man ceļi ir labāk par Lonzo. Jā, tas vienos. To mēs zinām, jā. Bet bez speciālu nodomu zejoļiem, nu Lonzo ceļš ir neizdibināms. Saprat? Nezinu, kas notiks. Tiešā, ja viņam būs jāizlaiž, ja viņam tagad jau 3 mēneši, 4 mēneši pirms sezonas sākuma, viņš zina, ka nākamajā sezonā viņš nespēlēs. Fuck. Tas ir skarbi. Fuck. Tur ir slikti. Tur ir slikti. Nu, es jau neatceros, kāda bija līga, kad Lonzo spēlē. Kas būtu bijis, ja būtu bijis? Cik Phoenix Suns tālu tiks ar Bradley? Man ļoti nepatika viņu... Nu, jā, mani neiedvesmoja viņu brīvo aģentu iepirkums. Eriks Gordons ir forši, bet visi pārējie tur ir tādi G League All-Stari, kas ir ļoti nišas analītikas atbalstīti kaut kādā ziņā potenciāli labi spēlētāji. Bet, ja tev ir tik četri tādi 3,5 potenciāli All-Star līmeņa spēlētāji, nu, tad tu tiks playoffs, tad NBA vēsture to saka. Bet, nu, tik tālu, cik viņi drīz satiksies ar Denver, teiksim tā. Ok. Jā. 2023. gada sezonas NBA pirmgadnieks būs? Scoots Hendersons. Nice. Okay. Tu saki Vembijs? Nē, nu, Vembijs viennozīmīgi. Tu droši vien gribi četi? Es gribētu šeit būt prikols. Jā. Bet vismaz to, ko viņš rādīja tur vasaras līgā, es neredzu reāli variantu, kā viņš rādīja Scoot Henderson vai to tur Miller varētu vispār tur jebkādā veidā. Neskatoties uz vasaras līgu čet, neskatoties vasaras līgas vienbī, es neredzu, kā tas nebūs Scoot Hendersons. Jā. Skūtam ir visas atslēgas. Viņam ir visas atslēgas. Jā, ja vēl Lillards aizies, tad viņš ir vienkārši varēs spridzināt nenormāli. Bet daudz labi drafta pīki ir brāči, kas abi divi, tie tur dvīņi brāļi. Jā, Thompson dvēri brāļi. Tur ir daudz, tas ir Blacks un Valkers arī, kas ir. Orlando riktīgi mēģina iet otrā virzienā salikt uz laukumu tikai saspēles vadītājs. Viņi paskatījās, ko dar citas komandas. Viņi teica, nē, mēs šitā darīsim. Bet pašā nobeigumā, protams, Gustavs to neseņēmās pateikt podcastu laikā, jo tāds viņš ir, bet es jums pateikšu. Gustavu mīļākais draft picks ir Grady's Dicks. Un tālēc arī paliek. Grade E, Dick. Mēs visi zinām, Gustavam patīk labs Dicks. Paldies, skatīšanos, visu labi. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaust. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.